bet Edegoru, protams, un citām Norvēģu lielākiem zvaigznēm, tur Norvēģiem bija labākais sastāvs, un 0-2 Slovāki zaudēja, regāli sakrāja, kur 55 minūtes tajā spēlē, tagad mums stūras tiens sities pa vārtiem, ir gols! 1-0 Rīga vadībā, 4-0 summa, Bābets, Horvātu, nesenais U21 izlases dalībnieks, nesen pievienojies Rīga komandai, tāds melnā darba darītājs, bet Bābets šeit gūst vārtus, pavalka komandu, brīdī, kad ilgstoši rezultāts atbildes mačā turas 0-0. 39. Minūte, Rīga 1, un Ružom Berok neviens. Tā, laikam, saka Valmiera vai kaut kā līdzīgi. 14. Minūtē esam priecīgi redzēt rezultātu uz tablo. Kaut kas līdzīgs kā pret Derry City. Uzvarējām pirmo spēli izbraukumā un turpinām neatlaidīgi cīnīties un netiek tur līdzi Morongs pretinieku. Futbols ar numuru 73 un lielisks sitiens Hoju Babetsam no stūrī neatvērāms bez variantiem pretiniekiem. Nu, Babetsam, protams, ka pirmie vārti Rīga Krekla, apsveicam viņu ar šo panākumu. Kādi viņam būtu pamat pienākumi, darīt melno darbu un spēlēt